Bet, lai novērtētu mūsu gatavību X stundai, jeb civilās aizsardzības līmeni un iespējas to uzlabot, šodien Rīgā mācību poligonā Andrejostā notiks drošības entuziastu festivāls ar nosaukumu Misija nulle. Jā, tā saturs un aktivitātes veltītas ikdienā būtiskām jomām, arī tam, cik daudz var darīt darba devēji, lai palīdzētu ieviest civilās aizsardzības plānus un radīt drošāku vidi. Šiem jautājumiem mēs arī veltīsim turpmākās minūtes. Un mums pievienosies Misijas nulle idejas autora Švenka Latvijas valdes locekle un cilvēka kapitāla direktore Linda Šedlera, kā arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieks Mārtiņš Baltmans. Labrīt! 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 Zīmīgā laikā jūs esat pie mums, mēs arī tad runāsim vispirms nedaudz par vakar notikušo, par vētras postījumiem. Cik daudz iesaukumu vakar bijuši glābšanas dienestā un cik daudz vienības bija iesaistītas darbos? Mēs nu, tad droši vien arī vairāk runājam par Bauskas novadu. Nu, Bauskas novadā bija iesaistīti 6 pamatautomobiļi no mūsu dienesta. Kopumā mums nācās rēģēt uz 34 notikumiem, kas tieši bija saistīti ar nu, šo lietusgāžu un vētru radītajiem postījumiem. Vēl paralēli notika 3 ugunsgrēki, bet tur arī tika sadalīti mazliet darbi un vēl Bauskas pašvaldība papildus rēģē vēl uz citiem 17 notikumiem. Un tad, protams, šis lietusgāzes un vējš virzījās, teiksim tā, Salaspils novada, Ogres novada un Siguldas novada virzienā, un tur jau bija mazāk to notikumu, un tur mums no Rīgas reģiona sanāk bija 16 notikumi, uz kuriem nācās rēģēt, un arī jāsaka vēl papildus brīvprātīgi ugunsdzēsēji tieši arī šajā Rīgas reģionā rēģē arī uz 16 notikumiem. Un tikai 2 notikumi bija Vidzemes reģionā. Bet nu nācās arī piesaistīt papildus resursus vienotā kontaktcentru pārvaldē. Tas ir 112 zvanu centrā, nu, jau rēķinoties ar to, ka būs daudz vairāk notikumu. Nu, šādas krīzes, teiksim tā, nu, tad, teiksim, ekstrēma apstākļi, precīzāk, bieži vien izgaismo to resursu pieejamību, efektivitāti, es domāju, vai šajā gadījumā kaut kā tas bija lokāli, protams, nevis visas valsts mērogā, bet vai nu, tas neizgaismo kādu darbinieku vai tehnikas deficītu, kā konkrēti glābšanas dienests ar šo visu tika galā tā brīvi, vai tomēr jau tā kā nospriegot nu, jālūkojas, kur ko sūtīt? Šis, es teiktu, viņš nebija nu, tāds no resursu viedokļa smags. Prasīgs, teiksim tā. Jā, prasīgs. Epizodiem mēs to varam pateikt, jo mums pavisam nesen bija 2 diennakšu laikā 1000 notikumu. Un šeit mums bija 92 kopā notikumi. Tā kā nu, no resursu viedokļa šeit tādu lielu problēmu varbūt nebija, bet nu, kā jau es minēju, tieši zvanu centros, kā saka, tur bija nepieciešami piesaistīt papildus cilvēkus. Bet nu, mēs jau gatavošanos sākām pašā rītā, no rīta, kad mēs saņēmām Latvijas vides ģeoloģijas, metroloģijas centra informāciju, jo mums bija arī atsevišķi attālināta sanāksme ar viņiem, un tad jau tika arī apzināti mūsu resursi, ja nepieciešams piesaistīt no brīvajām maiņām, un arī apziņotas visas pašvaldības, lai viņi būtu gatavība arī rēģēt. Mm-hmm. Par misiju nulli runājot, Linda, saprotu, jau otro reizi notiks festivāls, kas pulcē drošības entuziastus, tad vispirms gribētu pajautāt, kas īsti ir drošības entuziasti? Ko tas nozīmē? Drošības entuziasti ir visi tie atbildīgie cilvēki, kuri strādā misijas nulle uzņēmumos un kuri ar savu ikdienas darbu un enerģiju un motivāciju iesaistās drošākas vides nodrošināšanā, lai mums visiem pienāktu rītdiena. Un kāpēc entuziasti? Tāpēc, ka viņi to dara tiešām entuziastiski. Viņi kaut arī citkārt varbūt liekas, viņi ir pēdējie, kam kāds pateiks paldies. Viņi dara visu, lai brīdī, kad iestājās X stunda vai kāds notikums, lai cilvēki būtu pēc iespējas labāk pasargāti. Cik viņu ir? Cik mēs esam entuziastiski drošības stiprināšanas jomā vispār? Tam es... Šobrīd misija nulle apvieno vairāk kā 100 dalību organizācijas un uzņēmumus, kuros strādā vairāk kā 54 tūkstoši darbinieku. Un katrs viens cilvēks šādā uzņēmumā ir pārmaiņu vēstnesis attiecīgi caur darba aizsardzības speciālistu vai civilās aizsardzības speciālistu vai cits jomas speciālists, kas iestājas par drošību, uzņēmumu darbinieku uzzina vairāk, mācās un veido arī drošākus ikdienas paradumus. Un tāpēc es teiktu, ka nu, es ticu, ka šajos visos uzņēmumos visi ir drošības entuziasti, vienkārši vai savādāk no iespējams, jo noteikumi ir jāievēro visiem. Man patīk šis teiciens, ka tas, ja kāds, ja
visi dara nepareizi, nenozīmē, ka tas nav nepareizi. Un, un tas, ja neviens nedara pareizi, nenozīmē, ka tas nav pareizi. Tāpēc mums vairāk vajadzētu runāt par, par šo entuziasmu drošības jomā. Mm-hmm. Un par to arī runāsiet. Tātad arī šīs vasaras festivāla galvenā tēma, saprotu, ir civilā aizsardzība. Kā tad tā tiks pārunāta dalībnieku vidū? Vai tie būs kaut kādi semināri, fokus grupas? Kā tas praktiski notiks? Nu, redz, runājuši, mēs esam ļoti daudz. Pienācis laiks ir kaut ko praktiski iemācīties, un tāpēc festivāls un līdzīgi kā iepriekšējā gadā arī šī gada festivāls ir tādai praktisko nodarbību sadaļai lielā mērā atvēlēts. Mēs gan veiksim dzīvību glābjošus pasākumus, mācoties, kā glābt cilvēku, sniegt pirmo palīdzību gan pieaugušam, gan bērniem. Mēs visi piedalīsimies ugunsdzēšanas stafetē. Mēs mēģināsim glābt cilvēku no grūti pieejamām vietām. Un līdzdarbosimies, lai izprastu jautājumu, kā mēs, kā uzņēmumu kopā varam radīt drošāku vidi. Kamdēļ tas ir svarīgi? Tādēļ, ka nu, šobrīd civilās aizsardzības likums nosaka ļoti tādu ierobežotu juridisko un fizisko personu pienākumu loku, kas būtu jāievēro. Bet mēs uzņēmumu patiesībā esam tāds liels resursu centrs, kuru noteikti valsts var izmantot katastrofu krīžu gadījumos. Un mums par to ir jārunā vairāk. Mēs bieži vien Latvijā paļaujamies uz to, ka, nu, ja pienāks tā X stunda, gan jau kāds man palīdzēs. Kāds? Kāds cits, nedomājot par to, ka īstenībā mēs varam sākt domāt paši no savas mājasēmniecības tālāk no uzņēmuma, kurā mēs strādājam viedokļu, kā mēs varam sagatavoties, lai brīdī, kad pašvaldībai vai valstī ir vajadzīgi mūsu iesaist, lai mēs būtu maksimāli gatavi. Un par to mēs gribam diskutēt, mēs gribam aicināt citus uzņēmumus aizdomāties, kā viņi var būt tieši atbalsts punkts savām pašvaldībām. Es vakar, domājot par šo jautājumu, ieskatījos savas pašvaldības cilvēks aizsardzības plānā un sapratu, ka ar diviem ģeneratoriem un četriem sūkņiem noteikti būs par maz, ja kaut kas notiks. Un tad es sapratu, ka varbūt tas arī ir potenciāls, kur varētu apzināt, nu, cik tad uzņēmumos ir šīs te iekārtas resursi, lai krīzes gadījumos varētu palīdzēt. Un, nu, jā, droši vien, kad mums ir pienācis laiks domāt vairāk par praktiskām lietām, un diskusijas ir ļoti vajadzīgas, bet no diskusijām jāpāriet pie praktisku rīcību. Kungs, es saprotu, jūs esat praktiskās jomas šeit absolūti līderis, vai ne, kurš arī, es dzirdu vārdu ugunsdzēsības stafete, tāds salikums, un daudziem varbūt jums glābējiem ļoti konkrēts, man tāds visai abstrakti izklausās, nu, kas ir stafete ugunsdzēsībā, piemēram. Kā jūs šodien piedalīsieties un kā vispār ir ar to uzņēmumu gatavību iesaistīties šādā drošības aizsargāšanā? Nu, mēs esam uzaicināti piedalīties šajā festivālā ar savu lekciju un arī ar saviem ekspertiem. Ar kā, treneriem droši vien arī, jā, tā varētu teikt. Nu, tā varētu arī to saukt. Kā mēs vērtētu, es domāju, mums šeit mazliet jāpaskatās arī iepriekš. Noteikti tad, kad mums bija šī SARS-CoV-2 pandēmija, tad principā ļoti nozīmīga loma tieši bija nevalstiskajām organizācijām un arī privātajam sektoram. Ja gluži vienkārši valsts un pašvaldību institūcijās resursa pietrūka un viņa tika arī izmantota. Un arī īstenībā sniedzot atbalstu Ukrainas civilajiem dzīvotājiem, arī šis pierādījās tieši nevalstiskajām organizācijām un privātajam sektoram, cik liela nozīme ir atbalstot valsts un pašvaldību institūcijas. Jo arī mēs paši, nu, gada laikā mēs aptuveni 40 reizes, 40 notikumiem piesaistam privātā sektora resursus, gluži vienkārši tāpēc, ka nu, mums pašiem, piemēram, iegādāties un uzturēt tādu resursu ir nu, saimniecīgi neizdevīgi. Un, nu, ja mums viņš vajadzīgs, varbūt tikai tās 40 reizes nu, tajā vienā gada griezumā, un viņi ir dažādi. Nav jau vienmēr, ka tas ir viens un tas pats. Tur varbūt kaut kas saistīts ar bīstumu atkritumu utilizēšanu, varbūt saistīts ar, teiksim, autoceltņu iesaistīšanu un tā tālāk un tā joprojām. Nu, teiksim, respektīvi, nu, jā, mēs redzam tur šo te sadarbību un ir izstrādāta mums arī atsevišķa kārtība ministru kabineta noteikumos, kā mēs varam iesaistīt īstenībā privāto sektoru, jebkuru fizisku, juridisku personu. Un tad mēs, nu, priekš sevis arī veidojam tādus sarakstus ar privātā sektora resursiem, kas tieši mums priekš ugunsgrēka dzēšanas un glābšanas darbiem būtu vajadzīgs. Bet, protams, nu, darba devējs, es gribētu teikt, noteikti, viņš jau šeit tika pieminēja jau tātad šo ugunsdrošības vai darba aizsardzības jomu. Te jau arī kaut kur slēpjas tas teiciens, ka, ko mēs bieži pieminam, ka pirmais rēģētājs īstenībā nav ugunsdzēsējs vai policists,
bet pirmais rēģētājs ir iedzīvotājs. Vai viņš būtu uzņēmumā, vai viņš būtu uz ielas, vienkārši kāds pamana pirmais to notikumu, un tad viņam būtu jāpiesaņem 112, vai atkal, ja viņš red cilvēku uz ielas bezsamaņā, tad viņam ir tās iemaņas, ka viņš var sniegt piemēram pirmo palīdzību. Respektīvi, nu, un civila aizsardzība ir ļoti, ļoti tāds plaša joma un ļoti daudz atbildīgo, ļoti daudz iesaistīto institūciju. Un īstenībā tikko nesen arī ministru kabinetā tika pieņemti grozījumi pašvaldības civilās aizsardzības komisiju noteikumos. Un šajos noteikumos tika paredzēts, ka tieši nevalstisko organizāciju un privātā sektora iesaistīšana mēs gribētu koordinēt caur šīm te civilās aizsardzības komisijām, ka tas būtu kā jauna dimensija vai jauns tāds elements pie civilās aizsardzības komisijām tieši. Sumējot šo visu, Linda, kā jūs redzat, vai tā koordinācija šobrīd nu, jau ir uzlikta uz labām sliedēm, teikšos tā metaforiski, ja, lai šī joma tiešām nu, tiek ieviesta privātajā sektorā tikpat veiksmīgi, kā Balviņa kungs minēja, ka šī sadarbība notiek tajās brīžos, kad tas ir vajadzīgs bez lieku jautājumu uzdošanas. Nu, es teiktu, ka katrs solis tuvāk jebkādiem uzlabojumiem ir pelnījis uzslavu, jo nu, mēs dzirdam ziņās, ko dara kaimiņu valstis, viena taisās evakuācijas mācības rīkot Viļņā, citi sūta printētus materiālus, un ir dažkārt tāda sajūta, nu, mēs taču arī varam kaut ko labāk izdarīt. Un es domāju, ka pilnīgi noteikti sadarbība ir jau sākusies, par viņu ir jārunā vairāk, un es domāju, ka mums ir sabiedrībai arī plašāk skatījums jāsniedz par to, ka civilā aizsardzība nesaistās tikai ar bunkuru meklēšanu. Tā ir tiešām joma, par kuru jādomā plašāk. Klimata pārmaiņu rezultātā plūdi, vētras, krusa un tam līdzīgi. Ja. Ķīmiskas katastrofas, kas var notikt, ja mēs neievēram noteikumus. Nezinu, insektu invāzijas. Vispārējais šāds lietas, tas ir ļoti plašs. Nu, ko, lai sekmīga misija nulle un otrā, kā es saprotu, pēc tam noteikti būs vēl. Un paldies, ka atnācāt šorīt pie mums uz rīta panorāmu. Jā, paldies. Paldies.